apsoliet man, jūs varat raudāt, jūs varat sūdzēties pie spoguļa, jūs varat būt īgnas, jūs varat būt nelabā omā, jums var sāpēt vēders un viss šķist izlūn garām. Bet lūdzu, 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 ticiet brīnumiem. Brīnumi notiek tad, kad tiem tic. Un tur, kur tiem tic, dodiet vietu brīnumiem notikt. Brīnumi jūs mīl, brīnumi gaida, ka jūs tiem ticēsiet.